mēs parādīsim, cik mēs tā esam visi. Jā, sveicieni no mūsu grupiņas. Āriņu, iekšiņu, āriņu, jā, jā, jā. Jūru parādi. Tā mums tas skaists vējš. Jā. Nu, kāds mums skatās, vēl neskatās. Tā. Jā, skatās. Čau! Nu ko, mēs esam Ēģipte, bez maskām. Elpojoši, brīvi cilvēki. Esam 12. Gabali tikuši šajien. Mums, protams, ļoti, ļoti žēl par visiem tiem, kas gribēja piedalīties šajā balkona golfa sarunā. Bet viņiem iemeslu dažādu dēļu nesanāca. Mēs jums vienkārši sūtam viņus sveiciet. Es zinu, ka jūs gribējāt. Bet nu šoreiz ir tā, bet ir priecīgs notikums. Es reiz to pateikšu, ka nāk šajā pašā gadā, oktobra vidū, notiks nākošais golfona golf, kuru varēsiet piedalīties. Tie, kas nebija, tie, kas ir sasnieguši savu statusu. Tie, kas nav, tie kārtojieties statusi. Nu, ko šodien mēs esam ar diezgan buklā kompānijā salasījušies, lai jums īstāstītu šo pašu galveno, ja? kas šeit šīs dienās mums noticis ir. Es runāšu par tieši pēdējā, tāksim mēs ar Jāni. Tur gan sanāca, sāk. Jānis, ar ko es gribēju sākt? Ēģipte esmu 10. Reizi, jau. Jā, man ļoti patīk šī zeme, man patīk šī saula jūra. Un vispārējais šī reize man ir viss superīgākā, jo es pirmo reizi nebraucu viens, es braucu ar tik daudz saviem cilvēkiem, ar tādu superīgu komandu, kad vienkārši vēl. Mēs esam bijuši divās jaktās, no vienas redzējām delfīnas, no otras pašinierām. Mēs esam bijuši ekskursijās, mēs nedaudz esam iesauļojušies. Jā, prāt no galvas līdz kājām. Mēs esam skrējuši krāsas, mēs esam beidot svaru zālītē, patrenējušies jau un vienkārši superīgi atlutušies un klūstam. Visam mēs esam vēl strādājuši un iegūvuši daudz. Nu, es personīgi, es nezinu, ka citiem noteikti arī, bet es personīgi esmu iegūvuši no šī pasākuma. Es redzēju līderus, es redzēju Ukraiņu komandu, kas man ļoti uzrunāja. Man uzrunāja viņu daudz un tik viņu tur bija. Man liekas, tik visi bija Ukraiņi. Man patika viņu disciplīna, viņu iedegsme, viņu motivācija, kā viņi strādā. Es no viņiem daudz ko esmu paņēmis. Es esmu paņēmis no savas komandas. Es ar katru bišķiņu esmu parunājis, katru esmu bišķiņu sapratis. Un dažus esmu bišķiņu arī iedvesmojis. Es tā ceru. Un noteikti iesaku tādus pasākumus visiem apmeklēt. Tas reāli iedvesmo, tas reāli motivē un es gribu strādāt. Tas liekam viss, es biju tālāk no divetiņu lai parunāt. Sveiki visiem! Nu, tas, ko es gribētu pateikt, ja es domāju, ka visi, kas šeit ir, un arī es pati var dalīties ar ļoti daudz emocijām, par fantastiskām konferences dienām, par kopā būšanu, par pelgas saulē, par delfīniem ceļojumiem un tā tālāk, ja, bet ko es gribu pateikt, ja, jo par to var stāstīt daudz. Ka tas, ko mēs esam piedzīvojuši, to var piedzīvot tikai šeit esot. Un esot un iekšā un esot tajā klāt. Mēs par kaut kādām fantastiskām lietām varam stāstīt daudz. Mēs varam stāstīt ilgi. Mēs varam stāstīt bezvilkumā. Bet ja tu šeit neesi, bijis klāt vienalga, nebūsies, teiksim, tās sajūtas, ja? Jo sajūtas jau nevar vienu nodot. Tāpēc es arī aicinu, ka visus korāju cilvēks un arī tos cilvēks, kas grib to piedzīvot, būt kopā ar mums, būt tajā iekšā. Un ja mēs runājam par mērķiem, tad mēs mērķis ir uzrunāt cilvēkus un runāt un es labos, lai cilvēki notic, ka dzīve var būt varbūt pavisam savādāk, ka tā var ikdien varbūt arī tavs svētis, varbūt skaists piedzīvojums Ēģiptē, tas varbūt apvienots ar darbu, ka dažreiz cilvēkiem ļoti tā kā noticēt un saprast, ja,
ka to visu var apvienot. Un ka tas ir vienkārši ir skita, tā ir cita pasaule, ka tā ir pasaule, kurā ir reāla, kurā ir laimīga brīva cilvēka. Paldies! Tā. Iepazīstas, jā. Mans sāc Artūrs, jā. Kā es šeit notrādu? Bija Jānes, bija ieplānījis mēs šeit brautas pasākumu, tāpēc brauc līdzā kulties vienkārši, bet tā kā es zināju, kas tas ir par pasākumu, es notiem konferenci 4 dienas, kur ir viens kā no pasaules specifikāti visām komandām līderi, kurš es stāstīju par savu pieredzi. Paldies! Vārts Kaiņai. Sveiki visiem! Latvijā, Anglijā un visiem ciklu, kuriem mums vējiem. Mani sauc Alīdija, kāds vēl nezinu, ja šajā dienā esmu iedvesmojusies, iesaujojusies, izpriecājusies, izpelnējusies. Pirmo reizi es esmu Ēģiptē, un Ēģipta ir manu sapņu zeme. Tagad es esmu sapņī. Man šīta konferencija vietas devas tik daudz bagātību. Es esmu gatava to dot tālāk ar citiem. Kā jau teica Ivetiņa, jāpēc varam tikai daļa no tā nodot, bet pati galvenā ar mani šī konferences iegūtā doma ir tāda, lai arī kur šajā mirklī mēs būtu, kurā dzīves situācijā, kādā mēs būtu savā profesijā, kādā mēs būtu varbūt arī savā zināšanu vāzē, bet mēs kā ir kura momenta varam sākt arī lietas, mēs varam augt, un mēs varam pieņemt lēmumu, un mēs to gribam darīt. Tas ir viens no tādiem atslēgu lēmumiem, kas atkal cilvēku ir virzības priekšu, tāpēc mana šī konferences loma ir tā, kur es būtu nodot pārējiem, ka es varu izmainīt dzīvi, es varu būt tajā vietā, kur es vēlos būt, ja es pieņemu lēmumu to darīt, un tāpēc arī visus sveicinu, un sakot paldies visiem mūsu superīgo pašai komandai, to, ko mēs šeit darījām, tas, ko mēs mācījāmies, tas, ko mēs šeit kolosāls treniņus vadījām, mēs mācījāmies runāt īsi, kā manā situācijā redzēt pateikt daudz vienā minūtē, tad mācoties, protams, un arī atpūšoties šeit visiem kopā, tas iegūt, manuprāt, cilvēkam tas ir neizmērāms nekādā naudā, kādos arī varbūt vārdos, tas ir tas iekšējais, tā iekšējā bagātība, ko es aizvadīšu Latviju, un ko es arī noteikti došu tālāk savējiem, kuriem mēs esam vienā komandā, un ļoti ļoti priecāsimies, ja mūsu punkts nautautīt šajā pasākumā, vēl golf par golf uz vietu kurplāks, tā kā visiem vēl, būt savās īstajās vietās. Paldies! Labdien, mani sauc Inese, no Otras. Koreļi klubā es pieejām 3 grādus pilnus, ļoti atbrīvus ar virtuālajiem trendiem. Un neko nedaru, lai veicinātu arī pārējiem, es lietot kopā ar mani vēl vairāk. Šis pasākums man ļoti patika 4 dienas. Iedvesmoja mani atbrauc šeit un pierunāja Jānītis. Mani uzdināja sākumā tikai Ēģipte un tas ir vēl jautājs laiks. Jā, tas man pārsteigt otrajā dienā, kad top 5 nosaucu pauzes, kas ir pasaulē. Un 5. bija Latvija.
tad es vēl sapratu, ko pie ļoti daudz jāmācās, ir sevišķi dabas sociālos tīklos, ko es ļoti maz māku. Tas nozīmē, ko pie jāk jāmācā darboties. Tas ir zināšanas, ko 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 Sveiki visiem! Pirmkārt, es uz Golf of Gold filmojuši, tāpat kā uz EGTS filmojuši, ja kontekstis tādā valsts un vide, kurā mēs atrodamies. Tāpēc, ja šī lieliska iespēja būt visiem kopā bez nekādiem ievobežojumiem un tam līdzīgi emocijas vienkārši nekās. Neutranslēt tiešveidē, jā. Jā, nu, vienkārši fantastiski, jā. Kas attiecās uz Song for Gold, tad kompānija nestāv uz vietas, tāpat kā mēs, ja, kompānija ir daudz plānu, ja paplašinās, un varbūt es tagad atklāšu kaut kādu nostaidzinu, nezinu, bet kompānija iet vēl tālāk un taisās ieviest pasākumus un materiālus arī šodo tūkojumus pēc cilvēkiem, kuri ir kumeni. Kompānijā vārdā būtis ik viens cilvēks neatkarīgi, vai viņš staigā vai rapo vai ko viņš darā, jā. Ir tikai, ja ir vēlme, var attīstīties ik viens. Un, jā, un līdz ar to visiem arī vēlams būt un piedalīties šādos vērienīgos kompānijas pasākumus. Tikai kompānijas pasākumus jūs visi varat saskatīt kompānijas spēku un iespējas tādas tā piedāvā ikvienam cilvēkam būt visā šajā pozitīvajā enerģijas vilnī, tāpat kā sarkanās jūras vilnis. Paldies! Super! Tas bija speciāls sarunās.
Nē, mēs pasūtījām tev, tā bija dāvana. Ak, šitā jūs pagriezās, jā? Jā. Un tad, kad mēs sasniegām sauli, tad bija tā bauda piedalīties un skatīties kā cilvēki. Un pilnīgi, es domāju, kā, ko vispār var dabūt gatavot? Es uzmēju, ka trījos mēnešus ar vienu mēstu. No nulles es ieraudzīju, kā ļoti apmēri aug, ātrumi aug. Un darba grupās, tas, kas mums bija arī, tu vari dalīties ar citiem cilvēkiem un sadziedēt citas idejas. Un tā ir tāda milza krātuvība, ka tu te sasmelies ne tikai sauli, jūru, tā apkārtējo sabiedrību, ja? Un braukt piepildīts mājās. Man esi man negribās par plāns. Jā, man ir negribās. Bet atvēl vēl tas beigsies, ja? Un tāpēc es jau gribu braukt oktobrī uz Golden for Golden. Es jau gribu braukt jūlijā. Jā, mēs visi jau gaidām. Es gribu šeit viņu sagaidīt. Nu, nepiemini, tev būs pozitīvs tests. Es šeit sagaidīšu, es nevaru. Jā, ne, tu saproti, ko tu runā tagad. Jo, es domāju, ka vienam šeit vajadzētu būs. Mūsu pulciņš aug. Es ļoti ceru, ka oktobrī mēs būsim pilns autobus jau. Mums vedīs no lidostas vienu pašu grupu, Latvijas grupu. Un būs arī cilvēki, kas ir manā struktūrā. Es ļoti jūs Latvijas lepnam. Un es ceru, ka nākamajā kam negadās. Tā brauciet, tas ir kā vērts. Ok, paldies. Man sauc Kārlis. Godīgi man pirms pusotra gada divas šobrīd aizskata meitenes uzrunāja savā laivā. Kuras? Par to, kad viņas iedeva caur kamēru to emociju un dāju, tas bija toreiz Turcijā, bet es saku, viss, es braucu. Runāju ar savu sponsoru, kas ir vajadzīgs, lai atbraukt, un viss tika izdarīts. Tas bija ļoti ātri, ja mēs gatavojāmies ar Turcijai. Bet kadrā ziņā ir tā, ka tu to drāju dabūji, nu, tas lēmums ir pieņemts un aizdarīts. Un te, protams, ir ļoti daudz enerģijas, emocijas, kas te notiek, bet personīgi mani pārsteidz viens tāds interesants moments. Bija produktu brīfings, un Semenčenko iedēja to. Semenčenko. Viņš iedēja brīvo mikrofonu, un cilvēki varēja pateikt, nu, kas kaut ko produktos vajag mainīt, vai kaut ko vajadzētu kaut ko vēlreiz pasūtīt. Un bija produkts, Vita Kulons, kad meiteni pajautā, nu vai nevarētu vēlreiz ražot, un tā atbilda vienkārši, vai jums vajag? Ā, ok, kāda zāles reakcija, zāle atbildēja, jā, vajag. Saka, ok, labi, nav viegli to palaist, bet viņi ir gatavi vēlreiz to turnēt. Un es saprotu, ka praktiski šeit katrs lietotājs, distributors, reāli viņš var teikt kompānijai, kāda produkcija ir vajadzīga. Kompānija ir gatava vietām līdz, jums vajag pārpakot to, darīsim to. Man vienkārši tas šokē, tas nozīmē, ka mēs neesam skrūjīti tajā visā mekānismā, bet mēs esam praktiski dalībnieki visā tajā lielajā kompānijā. Un tas tā, vau! Otrs ir tas, kas aiziet, nu tā ir tā transformācija, kas ir šeit. Tu vienkārši, tas ne tikai biznesam, tas ir, ka maini savu dzīvi. Nu, Jānīca saka, nu, vajag bišķiņ, Kārlī, tu tur galīgi tāds patizas es, vajag aiziet pakačāt. Un es eju uz to zāli, un jā, un man iepatīkās tas. Un pēc tam nākošais, mēs domāju, nu jā, nu kādreiz ir daivi, nē, es jau laikam nekad jau tur zem ūdens neiet. Un atgal tu esi kopā komandā, nu kā tu neielīdīs ar to balonu? Jānīca pateica. Atgal Jānīca, kad ar to balonu neielīdīs zem ūdens? Un atgal, un tās ir citas emocijas, tu esi kaut ko jaunu dzīvē paņemts. Un es ļoti novērtēju komandu, ja kas bija šeit, ja kaut kā tā pati mūsu komandas, kas iedod tik daudz tādu. Tu izmaini savu dzīvi, tā ir. Un ne tikai domāšana, tas ir praktiski dzīvesveids mainās. Tu sāc, ja cilvēki tev kļūst, mēs nezinu, nu tuvāk kā ģimene, brāļa, māsa, kas jūs man esmu. Un jā, un katru divu var panākt. Tā kā, nu brauciet, tas ir vienkārši šie pasākumi jums, nu teikšu tā, ar biežā Latvelekam vārdiem. Tas jums atvērs pasākumi. Ok, paldies. Aplausi. Čau, čau. Tāds ir Samita, man arī zelta pasākums ir pirmais zelta pasākums, kaut gan
pati esmu piedalījusies fórumā Minskā, 17. gads, tas bija pirmais lielais pasākums Foresight, šobrīd arī online pasākumi, bet zelta pasākums Gold for Gold, un šobrīd man ir top 5, jo tas, ko iedot šeit, cilvēkam, kas tikko uzsāk apzināta biznesa, cilvēkam, kurš grib attīstīt komandu, cilvēkam, kurš vēl domā, jebkuram līmenī ir atbilde. Un vienkopus tik daudz tēmu, tik daudz veiksmes stāstu, tik daudz pamācību, ko tu pēc tam vari piemērot savai dzīvei, nu, manuprāt, citās pasākumos nevar iegūt. Tas, ko es tā visspilgtāk uzņemu, tās lietas ir daudzas, un es piekrītu jebkuram runātājiem, kas bija pirms manis, bet es ieraudzīju kompānijas apmērus. Es pat iedomātos nevarēju, ka viņa ir nu tik wow, tādā ziņā, ka pat apstākļos, ka visā pasaulē daudzas lietas vienkārši apstājas, ja, jo nevar attīstīties, kompānija parāda milzīgus tempus izaugsmē, pieņem lēmumus, kas ir mūsdienīgi, kas ir orientēti uz cilvēku, ja, uz cilvēku, jo šobrīd mēs paši redzam, cik būtiski ir šī cilvēcība, un vēl vairāk, kad uz skatuves kompānijas vadītājs skaļi pasaka to misiju, ko viņš daudz, manuprāt, 2004. Gadā beidzot sadzirdē, viņam ienāca kā zibens doma galvā. Un viņa ir tik cilvēcīga, un viņa ir tik aktuāla tieši mūsdienu laikametā, tieši šogad, tieši šodien. Un par to īstenībā maz kompāniju pasaulē domā, par to, lai kompānijas ražotais produkts, lai kompānijas gars ir cilvēcīgs, virzīts uz vesela, brīva cilvēka izaugsmi. Nu, padomāju, kur apkārt ir tik daudz tādu kompāniju, un visi ir vienkārši fantastiski, un viņa saskan arī ar manu iekšējo balsi. Un vēl vairāk, kad sāk stāstīt par to, cik daudz jaunu produktu nāks, cik daudzus atjaunos, uzlabos formulas. Jau tā man likās, tie produkti ir superīgi, bet viņas vēl paprot, ko uzlabot. Un plus arī tas, kad jau kompānija pat sāk veikt pētījumus. Iedomāties, jau viena kompānija veic pētījumus. Nu, tas ir tie, kas saprot to, ja ko nozīmē pētījums, sapratīs, ka tas ir wow. Nākamais, man kā mammai pusauču, nu, atklājums bija arī atkal no Ukraiņu komandas, to, cik daudz šeit ir jauniešu. 18, 19, 20, es pat redzēju 17 gadīgus jauniešus. Tāpēc, iedomāties, laikmats ir mainījies ļoti būtiski. Vairs nav tā, kā bija manā jaunībā, kad bija ļoti vienkārši pabeigt vidusskolu, iestāties budžeta grupā augstskolā, nerūpēties tik ļoti par finansiālo neatkarību līdz pēdējai vīlē, jo tomēr vēl kaut kur varēja ietaupīt, izmaksas nebija tādas kā šobrīd. Un šie jaunieši pusgada laikā, gada laikā parāda tādus rezultātus, un viņi kļūst finansiāli neatkarīgi. Viņi var īstenot jebkuru savu sapni. Vai es vecāks to negribētu savam bērnam? Es to ļoti gribētu, jo es redzu apstākļus, kādos viņiem šobrīd ir jādzīvot. Jo tā sistēma ir saspiedusi to gaisu tik cieši, ka viņiem nav vairs elpot tik brīvi, kā mums bija. Un te ir izvēle. Te ir izvēle vienkārši ej, pieņem lēmumu, dari. Un pats būtiskākais, ka apkārt ir komanda, kas tevi var iemācīt. Un es arī pati redzu, ka ja es šajos gados divos esmu augusi kā speciālists, un tiešām esmu jau atpazīstama, tad, piemēram, biznesa lietu kārtošana, komandas veidošana, tā bija vājā, nu, tās bija vājās puses. Un šeit četrās dienās, es vispār nogurumu neietu, 4-5 stundas guļot, bet pieraksti pilni, galva pilna, sev tēzes, plāni, ja? Tas nozīmē ko? Ka es ietaupu laiku un naudu. Nu, ja mēs runājam par resursiem, savu laiku un naudu, un vienkopus 4 dienās to iegūstu, tālāk man ir tikai jāizmanto šī ikdienas zelta stunda. Kad man ir jāturpina mācīties, jāturpina iegūt informāciju tajos laukos, kur man ir iztrūkumi, jā. Bet parādiet man, kur vēl kādā kompānijā, kur tu vari brīvi ar saviem domabiedriem ar priekšniecību, jā, brīvi komunicēt. Tevi vēl papildus izsauc uz skatuves, un tur ir tāds lādiņš, tur ir tik pozitīva cilvēku lādiņš, tevi apsveic, tevi novērtē, jā, tev komanda atbalsta. Nu, vēl jāpamai, ko ir. Kokumā emociju daudz, tikai to labāko šeit ir. Super, aplaudī! Sveiki, mani sauc Kristiāna.
nav laba gaisma. Tas lielākais iegums ir tas, ka tā uzlāde ir tik liela un tik noturīga, ka viņa tiešām tā nostiprinājusies tevī iekšā tā vēlēšanās kaut ko darīt. Mēs šeit satiekamies ar ļoti daudzām pasaules valstīm cilvēkiem, dažādiem statusiem. Un pats fantastiskākais, ka neviens neturis, kāds tev tas rankas ir, ja? Kad visi ar tevi runā pilnīgi vienā līmenī, tad vienalga, ka tu tev 500 eiro vai 10 tūkstoši, nekad nejūtīšu to, ka varbūt esi zemāks nekā viņš. Un noteikti šī dalīšanās ar informāciju, un mēs varam viens un otru kaut ko iegūt. Jā, tas ir tas, ko es šeit iegūtu. Paldies! Čau visiem, man sauc Evita. Man šis ir, laikam, pirmā no visiem pārējiem otrais kaut par vēl pasākums. Es ļoti mērķiecīgi uz viņu priecos. Es jau gribēju, biju gatava, pēc pagājušā, pirms pusotru gadu bija Turcijas pasākums, un es jau biju gatava pavasarī braukt atkal uz Turciju. Tas bija pagājušais pavasaris, kad sākās pandēmija, viss atcēlās, un man bija tāda liela tāda vilšanās, jo es sapratu, ka šis lādiņš, ko tu dabūmi šajā pasākumā, viņš tev vienkārši tā kā tāda raķa, tu uzšauj debesīrs un atliek tikai izmantot to enerģiju turpmākajā darbībā. Bet viņš vēl izpalika šis te pasākums, bet uzzinot to, ka kompānijā šajos apstākļos, šajā laikā, kad cilvēkiem, kad viņš ir aizliegt ceļot un pārvietoties, ja, un visādi ierobežojumi jāievēro, es līdz pēdējiem vienkārši nespēju noticēt par to, ka šis te pasākums būs. Un mans tāda lielākā pateicība gan kompānijas vadībai, gan visumam par to, ka šis pasākums vispār varēja notikt, jo viņš varēja arī nenotikt. Mēs to uzzinājām pēdējā brīdī, bet tas tā ir vienkārši fantastika, kad kompānija mums ir uzdāvinājusi šajā laikā vienkārši tādu dāvanu, ka mēs varam satikties, mēs varam apķerties, mēs varam viens otru atbalstīt, mēs varam būt klāt kopā un sajušķot kopā būšanas enerģiju, tas ir vienkārši fantastisks. Un pēc tā es arī atbraucu, un es pagājušajos atbraucu arī tāds, ko esam zaļu kurķis, līdzīgi man tās emocijas bija tā kā sanitēji, ja, kad tu saprot to, ka tu visu laiku tā kā vairāk zini par produktiem, vairāk var konsultēt cilvēkus, bet šeit tu sāc saprast, ka šis ir arī biznes, ja, un tu vari veikt šo biznes kā arī kā savu tādu stabilo ienākumu, pamatu ienākumu, ja, lai iegūtu šo finansiālo brīvību, ko es arī izdarīju laikā no iepriekšējā Baltkrievijas pusotru gadu atpakaļ, bet šī brīdī mēs esam jau iegūtu šo finansiālo brīvību. Es kāpu skatos kā meistars un es gribu teikt to, ka viss ir iespējams, bet tikai ir šī vēlēšanās ir tur, ka es šeit pieņēmu slēmu attīstīties kopā ar kompāniju. Ja kompānija nodrošina pilnīgi visus šos apstākļus, kā jau daudz šeit minēja, lai mēs varētu attīstīties un veikt šo startupus no biznesu un kuras vietas pasaulē. Jā, un mēs gribu šeit, ka mēs strādām, iedvesmot tās komandas, un strādā, kad arī mani komanda ir iedvesmēsies, un nākošais būs kurs kopā ar mani šeit, jo tas ir tik svarīgi, jā, būt šeit, lai saņemt drājumu, jo to nav īsti iespējams kodrēcāt, bet pēc ar šiem postiem vai ziņām, ja, bet tas noteikti tā ir. Priekš manis šoreiz, protams, kad ir citas atzīves, citas lietas, ko es ieraugu, ko es arī nodējušies neredzēju, protams, iedvesam no līderiem, no kaut kādiem cilvēkiem, kas man jau iepriekš bija tuši sirsniņā, ja, kas man jau tieši iedvesmu, un ir skaidrs, ka ir jāpat un strādāt un attīstīt šo biznesa sistēmu. Tas varbūt mums, pateiksim, Latvijas komandai nedaudz pietrūko vēl, bet mēs esam daudz pamācīties no mūsu kolēģiem citās valstīs, un mēs to jau esam jau visi piefiksējuši, kas mums ir jādara.
darboties kā komandai, lai būtu šie te, lai mēs būtu kā zobrakti, kurš arī iet vienā sistēmā, un tad arī notika šī attīstība daudz, daudz straujāk. Un jā, es esmu laimīga, ka šoreiz mēs esam tik daudz, un atcīm redzot, mums tomēr ar Vinetu toreiz izdevās iepasmu. Citus šeien atbraukt, un es ieteiktu izmantot šo iespēju arī rudenī, atbraukt un golf ar golf, jo būtu šajos apstākļos, teiksim, mums uzdāvināt šī brīvība, tikšanās brīvība, mīlestība brīvība, jā, tas ir nenovērtējams. Ko es vēl varu pateikt to, ka Latvijas komandu šeit ļoti mīl, ļoti ciena, ļoti daudz no mums klausušajiem kārtus skatu, kas apbalvojās. Un mēs redzējām to, ka cilvēki nāk klāt no visas pasaules un saka labus vārdus par to, kādu mēs esam, kā mēs strādājam, kā mums dara. Un viņi arī no mums iedvesmojās un mācās par to. Un jā, mēs atteikam šeit brīnišķīgus cilvēkus apkārt un bērstīs. Un jā, tas ir tas tāds lielākais iepums, ko es pēdējās noteikti redzēt. Tagad es. Jā, nu ko, nu, manuprāt, tas bija vienkārši fantastiski. Visas tās emocijas, ko visi jau pateica, jā. No savas puses arī tā kā Evita ļoti pateica, cik mēs bijām nereāli skaisti un pamanāmi visā pasaulē, jā, neskatoties to, ka mums nav. 100 miljonu iedzīvotāji, ka mēs esam komisa par visam mazu valsti, kad visi mums bija. Ļoti daudz no mums mācās, jā, kur sako pie kolipēju, lai tikai varētu piespiesties vai drīz. Mošanā, jā, ka viņi skatās un vēro to mūsu stīlu, jā, un ir ļoti daudz arī pasaulē cilvēki, kas saka, ka tieši tā viņi arī redz šo biznesu, jā. Viņi gan nesaprot, kāds viss notiek tik labi, jā, ka mēs tam tik pavadāmi, jā. Bet mēs paši saprotam, ka tas mums ir komfortabli, tas mēs tam saprotam arī, kas mums pietrūkst, mums ir absolūta anarhija un pilnīgi disciplīnas trūkums, un mums komanda nestrādā īsti kā vienots metāls. Bet pie tā mēs piestrādāsim, jo tomēr tad, kad mēs saliekam kopā to spēku, jo tad mēs arī varam to jaudu reāli uzaugt, jā, un to arī pierādu Ukrainai, jā, kā viņiem tas ir viss nostrādīts, jā, nu tāda, tā, nu ir mums ko mācīties ļoti daudz, jā, un ir ko arī apzināties, tāds vājās vietas, jā, bet, nu, Latvija visi pamanīja, gandrīz visi, kas šeit bija atbraukuši, visi kāpuls skatavas daudz rentās reizes, jā. Juri, piemēram, nespēja tur cilāt augšā lejā, viņš vairākas reizes tur kāpa, jā. Mums bija jauns meistars, mums bija trīs briljanti, viens zelts bija skatavas, viens zelts briljanti. Divi meisteri ar superbonus, un mani vēl arī atsevišķi kompānija atcerējās, ka viņi nav mani personīgi pasnieguši zelta meisteri kroļi, kur es vēl biju, principā, noslēguši šo statusu 2019. Gada decembrī. Bet par cik nebija šie klātienas pasākumi, tad viņi tā kā visus gribēja samīkot, lai visiem ir fotografijas, un tas ir tik patīkami, ka kompānija domā par tevi, par cilvēku, ka tu neesi saņēmis par savu atzinību, jā, un man liekas, tas ir tik cilvēkiem tik ļoti, ļoti pietrūkst, tas tīri cilvēcīgās tās sajūtas, ka piederi kaut kādai kopienai, kaut kādai grupai, kuri līdzīgi domā, kuriem ir vienas intereses, un kuri arī viens otram tā kā grib palīdzēt, un lai visiem labi, jā, lai kompānijai labi, lai mums ir labi, un jā, mums pasākumi ir tā vieta, kuriem mēs varam savas intereses izbīt, jā, jo es esmu runāju gan ar kompānijas prezidentu, gan viceprezidentu, mēs daudzas lietas spējām sakārt jau tieši par tiešu, tieši tāpēc, ka mēs vienkārši nejauši satikāmies koridori, jā, un viņos ir jābūt, jo, ja tu esi līderis, tu gribi mainīt pasākumu, tad ir jābūt pasākumā, lai to var izdarīt, lai tevi ieraugu, lai vispār saprotu, ka tevi var rēķināties, ka tu esi uzticams cilvēks un tā tā.
un visām lietām, ko mēs šeit uzzinājām, par visiem produktiem, un ko mēs noteikti taisīsim atsevišķu zūmu, vai arī ieliksim to video, ko mēs iesūdīju šo atsevišķu informēsim. Bet, par ko es vēl gribēju pateikt, ir par to tīri cilvēcīgo laimes sajūta, kā ir, ka tu esi kopā ar cilvēkiem, kas domā tāpat kā tu. Mēs reāli šīs nedēļas, man liekas, dzirdījām katru nakti kaut kādas 5, ne vairāk stundas, tāpēc, ka mēs vienkārši nevaram aiziet gulēt, jo mums ir ko runāt. Mēs varam runāt, runāt, nerunāt. Mēs vakariem Edita bija atbildīgā par to, ka mēs aiziesim laikā gulēt. Mēs aizgājām precīzi 3 nakti. Pulsa un sešos mēs piecēlāmies, vienam ir jāiet sportos, bet mēs gājām sportot. Ja? Un visu laiku gribās kaut ko darīt. Daudz tie apskāvieni un tā mīlestība, tas siltums, ko mēs viens otram reāli varam nodot tikai klātienē, nu, tas bija kaut kas vienkārši neaprakstāms. Un tas, kā mēs viens otram kā komandē, jā, ja, labi es izstāstīšu. Man es vakarā aizmirstu kuģa, ko noorganizēja Jānis, jā, ja, kas tā organizatoriski viss notiek kā tādā dzīvā organismā, jā. Ja. Es biju pelkastīm aizmirstu. Arī noorganizēja, jā. Viena aizdeva augšī, viena apakšī. Un tas ir pakstīgi. Es peldēju, jā. Un tā visa tā palīdzēšana, cik viens otram nāk pretī. Un kā mēs vienkārši viens otru esam iepazinuši, manuprāt, ka brāli iemīlējuši. Es nezinu, kā mēs tagad šķistamies. Jā, ir kopā māju Latvijā, lai mēs varam turpināt to tusiņu žāli. Tur ir tik augstu. Jau domājam, kurā valstī mēs atvedīsim Jā, es domāju, mēs jums atvedīsim sauli, gaidat, es domāju, te viņas ir ļoti daudz, mēs vienkārši fantastiski un karsts, ļoti var skaisti nosaukt. Rekomēju oktobrī, taisamies ar zelta direktoriem, kas nav. Jā. Dacīte jau prasīja, kad kur būs Ēģipte, lai būtu šeit, jā, tā tad ir jāpļākties par zelta direktoru. Vispār nav sarežģīti. Ja meistara var uztaisīt 3 mēnešos, tad zelta direktora minēta 2 nedēļās. Tā mums Līga uzdev jautājumu, vai varēs uzzināt vairāk kā informācijas par darba grupās. Bet es domāju, ka mēs taisīsim atsevišķu zoomu. Par storytelling mums jau bija apmācības. Jā. Par darbu sociālajos tīklos mums noteikti jāparunā atsevišķi, tāpēc, ka tur bija ļoti interesants nianses. Mēs jā, mums ir jau idejas zoomu. Mums ir ideja. Būs vairāk. Mēs arī baudījām, jā, mēs varam parādīt, mēs bija tāda unikāla iespēja novaudīt jauno produktu, Ocean Min, kas ir viļūdens, tātad minimālais jūs, iegūt 6 metru dzīvumā, kas ir jau okeānā. 70 mikro makroelementi. Jā, 70 mikro makroelementi. Uzlabošanai un šie jaunumi, šis nav vienīgais jaunums, mums būs daudz jaunumi, kas tūlīt un līt sāks atkal nākt katru mēnesi jauni produkti, jaunas apgreizota produkti, uzlabota produkti vai arī jaunie produkti, zobu pārstā, aktivitī, gulīmā būs jūnijā, sievietēm būs jauni produkti. Jā, limitā. Tās bija vīrieši. Bet tas ir sievietēm. Un kompānijas plānos, jā, mēs ieliksim šo noplānēto materiālu, arī mācināsim mēs vadītājus un cekoja. Bet par ko vispār kompānija jau domā uz priekšu, ir plāns, es nezinu, jau 2 gadiem, kas tas ražots, kas tiek testēts, kas tiek izvērtēts, un ir ļoti plāns. Man liekas, mēs jums daudz ko notavām. Ja kas rakstiet jautājums, pievienojieties jūsu komandai. Ja jūs pazīstat šos cilvēkus, rakstiet viņam Jāni Dvēselīt. Mēs neesam beiguši. Disciplīna. Disciplīnas mums pietrūkst, redzēt, jau, bet mēs tāpat kaut kā jau tā vītumies. Vārdeks. Mēs esam arī Vārdeks pildīgākā anaktē. Tā kā nākiet pie mums, mums ir ļoti jauki.